Esiet sveicināti, cienījamie sporta studijas aizkulisju skatītāji. Jauna nedēļa, jauni notikumi ir aizvadīti Latvijas sportā, un mēs izmantojam šo brīdi, kas ir iespējams, lai parunātu ar vienu no spožākajām aizvadītā gada Latvijas sporta zvaigznēm, Latvijas gada basketbolistu Rihardu Lomažu, kurš ir ieradies pie mums ciemos. Sveiks, Rihard! Es nezinu, kā šo sarunu sākt. Redzējām arī tevi translācijā, kur VF Rīga spēlēja pret Prometēju. Tu esi uz kruķiem. Nu, es nezinu, es neesmu pat dzirdējis tādu oficiālu paziņojumu. Tu varētu pastāstīt, nu, kas tev pa to traumu ir un cik ilgi varbūt mēs tevi neredzēsim basketbola laukumā? Ko, nokrit noberis celt tad. Nē, nu man priekšējais aiši krustiņš, ko tā kā plīsums ir. Un... Cik ilgi es būšu ārā, tā kā man grūti pateikt, bet nu, tas prasa no 7 līdz 10 mēnešiem. Gan jau, tā kā, nu, man grūti prognozēt, cik es būšu ārā, jo tas ir tāds process, iespējams, nezinu, pēc 5 mēnešiem jūtos tā, ka viss ir nenormāli forši un es varu sākt skriet, vai pēc 6-7, tā kā tas ir tāds, nu, ārstēšos un skatīšos, kā, man, kā es jūtos un ko ārsti teiks, ko mans fizioterapeits teiks, tā kā tas ir tāds process, man tā grūti pateikt, tā, kur dienas būšu atpakaļ. Tu biji ļoti labā formā uzņēmis, tu biji Latvijas izlases līderis, principā trīs spēles uz taviem pleciem tika izvilkts, cik varbūt pašam psiholoģiski grūti bija saprast to, ka ai, krustens ir. Nē, nu tas, nu viens ir tas, ka tev tās krustens ir, tas jau ir pats pa sevim grūti, tā kā, bet tas grūtākais manā gadījumā bija tas pasaules čempionāts, kā, kas uzreiz tas pirmais bija, jo nu, krustne, nu, tas ir sāpīgi, bet okay, nu, tur man arī, teiksim tā, ja ir labs taimings, tad tagad ir labs taimings to pārraut, jo principā es varbūt gatavs gandrīz no paša sākuma iespējams uz sezonas sākumu, tā kā es tur baigi neko neizlaišu, tā ir tikai puse sezonas, tagad savādi kārtībā savu ķermeni izārstējos un esmu gatavs. Tik daudz darbs ir tur ieguldīts un tas nav tā, ka šogad tikai tagad ciklos mēs tur mums bija tik daudz neveiksmes, tik daudz spēles, tik tuvu bijām, mēs bija arī kā 12-13 spēlētājs iepriekšējā pasaules čempionāta kvalifikācijā, kur mēs zaudējām Melnkalnē pēdējā spēlē, tad tur viss tā Bulgārijas spēle, tad tur vēl un tagad it kā viss ir skaisti un rožaini, tad pēkšņi ar manīm notiek tā, tad tev, nu, liekas, kāpēc es, bet nu, nu neko darīt, nu tad tā tas ir un tas ir jāsagramo, tas ir sāpīgi, viennozīmīgi, bet es tur neko nevaru mainīt, tā kā. Kā tas notika? Pārcēties treniņos vai tas bija spēles laikā? Nē, tas bija spēles laikā. Es nezinu, kāpēc, kā, bet tas vienkārši bija tāda, nu, ikdieniška situācija, kur es nezinu, iespējams miljonas reizes izpildīs to kustību, un šoreiz vienkārši man spēlējot, tā kā man Luka rakstīja, nu kā tu var notraumēt, es spēlēju aizsardzībā. Es pats to nezinu, tā kā, bet vienkārši man es spēlēju aizsardzībā, un man kaut kā mazliet cels pagriezās. Bija tāds krikšs, ko es dzirdēju un visu, bet diezgan dīvaini, jo principā es aizgāju soliņu pats saviem spēkiem. Es mēģināju iesildīties no jauna mīnos, jau ar riteni, skrēju tur sprintu laikā, domāju, atgriezīšos laukumā tajā pašā spēlē jau, nu es jūtos tā, kad... Tu vēl pārraut krusteni skrēji? Jā, es skrēju sprintu, tā kā basketbola terminoloģijā, tas ir close-outs taisīt, tur slaidus, un man viss bija kārtībā, es varēju to izdarīt, un es vienkārši sapratu pie sevim, kaut kādā brīdī man bija nērti mazliet celim, un tad es domāju, es nebūšu pasaules glābējs, tā nav īstā spēle, kur riskēt, mums bija vāji pretinieki bija pretī, un ja tā būtu kaut play-off spēle, vai tā kā mums šonedēļ būs Final Four Oldenburgā, tad es noteikti būtu gājis laukumā un spēlējis, tā kā es tā jutos, un tas bija dīvaini, tā kā jā. Oldenburgā, tu šobrīd skaties viņas spēlētājs Vācijas līgas, šīs komandas spēlētājs, vai līgums ir lausts, kā noteikti šādās situācijās, ka spēlētājiem ilglaicīga trauma ir? Man ir līgums ar viņiem, viss tur ir spēkā, viņi vienkārši bija pretīm nākoši un palaida man mājās, saprotot to situāciju, kad nu, nav nekāda jēga man sēdēt tur un ārstēties, viņi bija pretīm nākoši un palaida man uz mājām. Un tad man tagad maija sākumā, kaut kad mājā viņiem teica, ka es aizbraukšu play-off, kad viņi tiks aizbraukšu. Un tad man ir arī pie daktera tur jāaiziet nu, pačekot un tad nu, jā, parunāt ar Džekiem un tādā ziņā visu cieņu viņiem un saprotot to, nu, ka tas bezjēdzīgi, kad es tur sēžu vienkārši. Pastrādāju mazliet no rīta un tad brauc mājās 6-4 sienās, tad tomēr man ir ģimene, riņķī, draugi un savās mājās tas tomēr ārstē arī. Nu jā, psiholoģiski daudz vieglāk, tas pie savējiem, nevis noteikti. Viens pats Vācijā. Jā, jā, noteikti. Nu, protams, tu esi sievas, esi kopā, bet tāpat tu esi viens tā kā, un tas noteikti ir. Un arī psiholoģiski grūti noteikti katru dienu atrasties tajā zālē, kur tev it kā būtu jātrenējās.
Kaldenburgā sapratu to, ka tev ir krustene, jo es sapratu to, ka nu, tu tur mēģināji pat tajā spēlē atgriezties, nebija jau pat aizdomas, ka tev ir krusteniskās saites. Kad jūs sapratāt, kad klubs saprata, kad fizioterapeita klubs saprata to? Nu, mums bija tā, ka mums bija sestdienas vakarā spēle, svētdien nekur nevarēja dabūt magnētu. Es vēl tur pie fizio pastrādāju svētdien, tā kā, un tad pirmdien bija magnēts, un tā arī uzzinājām. Tā kā. Bet, nu, principā, es no sestdienas vakara zinādams, kā man bija Ventspilī, arī man arī principā teica uzreiz, kad nu, viņiem ir, ārstēm ir kaut kāds tās pārbaudes, kad tu tur pārbaudi uz vietas uzreiz, nu, to stabilitāti, un viņi teica, ka tur nav krusteni, man bija krusteni, un šoreiz bija tieši tāpat, man teica, ka tur nav krusteni, it kā pēc tām pārbaudēm, bet trīsreiz man viņas šoreiz tur taisīja, tā kā. Tev šāda trauma ir jau otro reizi karjerā, tagad ir mazliet psiholoģiski vieglāk, kā varbūt atšķirās, cik tu gatavs kaut kam tādam bija, kad vēl Ventspilī spēlē un tagad, kad Oldenburgā spēlē? Nu, noteikti tu nevar tam būt gatavs nekā, tu pat to nedomā un negatavojies, bet nu, tagad man ir tāda, man ir viena pieredze un tagad man ir otra reize, tā kā, un tad tas ir vieglāk, es varu mazliet salīdzināt. Un es varbūt mazliet gudrāks, varbūt nu, analizējot, kā man vajadzētu darīt varbūt šoreiz, ko man varbūt nevajadzētu darīt, ko man vajadzētu vairāk darīt, tā kā man ir, nu, es varu pat, jo tas bija mans ķermenis, varu salīdzināt pats, tad tādā ziņā tas ir vieglāk. Bet nu, šoreiz ir mazliet savādāk arī, jo ir tikai krusteniskā saite, tā kā iepriekš pirmā reizē man tur bija pilns komplekts un tas man arī tur ja nu, mēnesis un skrimšļi bija un kas tur bija, nu viss tā kā. Un iespējams tas arī nu, samazinās to rehabilitācijas laiku un tagad es jau no paša sākuma varu kaut ko vairāk darīt līdz ar to, ka tā ir tikai krusteniskā saite, man nekas cits netraucē tam un nav tik uzmanīgam jābūt, teiksim tā, un tas varbūt ir tas pozitīvais šajā. Operācija tev jau veica? Jā, veica, jā, jau, nu jau divas, trīs nedēļas jau ir. Vācijā vai tāpat Latvijā? Vācijā. Uztaisīju, nu, principā, es uztaisīju magnētu un nākamajā nedēļā man bija operācija. Tā kā tur bija viss, bija operatīva ātri, man uztaisīja operāciju, tad pirmo nedēļu es biju tur, Vācijā, un tad nākamā nedēļa es atlidoju Latviju. Un tagad sanāk, ka viņi to rehabilitāciju vācieši atļauj tev pie Latvijas meistariem. Jā, nu tur, nu tur mazliet savādāk tie noteikumi arī ar visām algām un tā tur pārņem visa apdrošināšana, tā kā es tur nevaru ieslīgt detaļās. Man arī tā apdrošināšanas kompānija ļoti nu, nāca pretī un tas ārsts Vācijā, kas man operē, viņš saprotot situāciju, kad es esmu profesionāls sportists, kad es gribu darīt visu labāko, lai atgrieztos. Tad viņš ļāva mums tagad tik pa pusotru vai diviem mēnešiem, kā tur tēt martā mums jāsazvanās videozvanā, mēs varam sazvanīties, pastāstu situāciju, kā man ir ar fizio kopā, parādu viņam kāju, tur, ja vajag uztais kaut kāds tur magnēts vai ko aizsūt, nu tas ir vienkārši tāds process ķeksīšu pēc principā. Tā kā jā, viņi to atļauj, un tad maijā viņi grib redzēt pēc tas jau sanāks gan 4 mēneši, tā kā jā, nu tad. Labi, nu. Skaidrs ir par tavu traumu, lai tev izdodās pēc iespējas ātrāk atvesaļoties un būt vēl labākam nekā tu biji. Pastāsti par Vāciju. Nu, es tagad saprotu, ka Vācijā tur ar apdrošināšanām viss ir sakārtots. Klubs arī ļoti meistarīgi uzreiz uztaisīja operāciju. Uzreiz bija pirmdienā, ja sestdien satraumējies, jau pirmdienā bija magnētiskā rezonanse. Tur arī viss ir augstākā līmenī. Kāds ir tas Vācijas basketbola līga? Jo nu, Latvijā jau mēs tā mazliet šķību skatījāmies uz tevi, kad tu izvēlējies uz Vāciju aizbraukt. Nē, nu man tur ļoti patīk, es jau tur spēlēju un tagad pavisam. Tev ir otrais klubs Vācijā. Jā, man tur ļoti patīk, līmenis ir labs. Un nu šogad bija pavisam, mēs tiešām izbaudīju to, jo es biju uzvarošā komandā. Mēs joprojām esam 4. Vietā līgā. Un nu knapi zaudējām tur Bayernam izbraukumā, tā kā nav tā, ka tu ej uz spēli un kad nāk tās top komandas pretī, tev liekas, nē, nu tur apmēram jāsavāt savu punktu, lai var ielikt aģentūru highlights, bet nē, tas ir tagad mēs tiešām spēlējam uz uzvaru un bija liela mērķa sezonai, arī treneris sagaidīja no manīm visu to un nu, bija tiešām ļoti laba organizācija, ļoti labs treneris. Cik es redzēju tos Vācijas līgas highlights, tad arī zāles ir pilnas, tur tāds īpaši arī nu, tādas fanu kustības pat ir, ja? Jā, tur ir. Mazliet atgādījumi varbūt futbolu? Nu jā, bet nu, ar mazākiem cipariem, bet nu, kaut kas jā, tur tā arī ir, ka tur ir katram klubam savu tā fanu bāzi un zāles ir pilnas, ja vienalga, kur tu brauc, nu gandrīz pilnas. Bet mums bija soldauts katru spēli, tā kā tur plus mīnus tur 6000 zālē varēja nākt. Un tie fani arī brauc visur līdz mums tie, un tā kā atmosfēra ziņā ļoti labi bija.
Tā zālīte, ka viņa tikai 6000 ietilpīja, manuprāt, arī tev kā spēlētājam varētu būt pat labāka sajūta nekā lielā arēnā, kur ir 10000, bet viņa ir daudz tālāk prom no laukuma. Jā, noteikti ir tās tribīnas tuvāk un liekas tā mājīgāk, tā kā, kad tie skaitītāji ir blakus. Bet tas ir mazliet atšķirīgi, bet tā pašā laikā arēnā arī tur tie 12000 sanāk, tas arī, nu tā. Tā kā tu ieradies Vācijā, Oldenburgā, manuprāt, Kristaps Valters kādreiz spēlē, viņi tur atcerās vēl? Jā, man uzreiz rakstīja pa Kristapu, ka viņš spēlē kaut ko, nu tur pastāstīja kaut ko. Tad man pats Kristaps arī uzrakstīja, nu kā tur vai viss kārtībā, ka tur tiešām top organizācija ir un tā, un tad viņi tikai labāko atcerās, tā kā. Uvis Helmans Bambergā spēlē, tas ir cits klubs pavisam, bet pa viņu kaut ko ir teikuši, viņš tur lielāko karjeras daļu aizvadīja. Nu, ja godīgi, tad es tā nebija dzirdējis. Nu, viņi zināja, ka tāds Uvis Helmans tur ir spēlējis, bet es, nu, droši vien tam man Bambergā jāprasa vairāk. Nu, protams, ja tu būtu Bambergā, būtu tas cita situācija. Nu, noteikti, jā, tā kā tas tur tā nerunāja par to tur vairāk. Man bija komandas biedrs, kurš... komandas biedrs, asistents treneris trešais, un viņš bija spēlējis Bambergā, tad viņš tur, viņam bija sanācis, kad Bagijs bija galvenais, viņš spēlēja pie viņa, tā kā viņš tur kaut ko pastāstīja, bet par Uvi Helmani, tur neviens. Kāds ir tas basketbols Vācijas līgā? Paskatoties sastāvus, nenormāli daudz leģionāri. Tiešām, ka tur nu, vācieši dažās komandās tur uz vienas rokas pirkstiem var saskaitīt, kāds tas basketbols tur ir? Man grūti salīdzināt, ka, nu, es varu salīdzināt, bet grūti salīdzināt. Turcijā bija pavisam savādāk, Spānijā bija pavisam savādāk, Vācijā arī savādāk, tā kā es, Francijā arī savādāk. Tā kā, nu, labs tur, labs līmenis, labi leģionāri ir, arī vācieši, ja godīgi ir tādi talentīgi. Tev jāpiet pie katras spēles, bija nopietni, nebija kā agrāk, tā kā, ka tu, mēram, nu, šiem mēs zaudēsim, šos mēs uzvarēsim, un tā, tad nē, katra spēle bija jāgatavojās, un tad jāskatās, kā būtu. Tevi tur vispār uztvēra kā leģionāru? Jā, uztvēru, bet nu, tur daudz arī vietējie teica, ka nu, šī jau mana līga, tā kā, un, kad nu, atcerās man, un arī tur nu, žurnālisti nāca un tā kā atcerās visu, un kad es kā es spēlēju un ko, un tā kā, nē, bet nu, skaitās. Skaitās, nu, Klau, tu pats nāci oriģināli no Valdemārpilsas, maza pilsētiņa Kurzemē, starp Talsiem un Ventspili, tā varētu teikt, vai ne? Nē, nu, plus mīnus, lai cilvēki saprastu, varbūt, kur nav bijuši Valdemārpilī. No Valdemārpils nāk Madara Palemēka, mūsu vēl aizvien rekordists šāpmešanā, tad brāļi Iļini, kas bija ārētāji arī ļoti augsta līmeņa, nu, arī tu nāc no turienes, nu, tādas mazas pilsētiņas, kas tajā Valdemārpilī tāds ir, ka nu, ļoti labi līmeņa sportisti, nāk pasaules līmeņa sportisti, tādas mazas pilsētiņas. Ezera ūdens tur dzidras, tad viņš brīnums dara, bet nu, es, nu, tā vienkārši laikam sakrits ir, es nezinu. Nu, tā, ka man daug kaut kas jānosaus ar kādu formulu, es nezinu, man nav variantu, tas ir vienkārši, nu, šeit, tas ir nu, kaut kā tā notiek, tāpat kā nekur Dāvim ar Dairu, viņi no Rūjens ir vēpareizi, tā kā arī nu, abi ir NBA spēlējuši, kā var iedomāties, ka no, kāds no Rūjens NBA spēlēs, tā kā. Tas tā grūti pateikt. Tur, nu, tur laukos nav ko citu darīt, kā sportot, un tāpēc es domāju, tas ir viens no iemesliem. Tur bija sportzāle vakaros, stadions, tur, nu, brīvā daba, teiksim tā, un tad tu eji tur un darbojies vienkārši visu kaut ko tur futbolu no rīta līdz vakaram vai basketbolu vai vienalga ko. Tā kā, domāju, nu, tas lauku piesitiens, teiksim tā, ka tur arī sports, nu, sports stundās ziemā tu slēpo vai kaut kas lido, vai nu, Rīgā man šeit tā nav. Tas, man liekas, mazliet savādāk Rīgā ir. Es šaubos, ka kāds ar distancenēm tur trešā ģimnāzijā slēpā. Man pirms neilga brītiņa bija Jānis Ikalnieks arī ciemos. Jā. Viņš orģināli no Kuldīgas. Kuldīgā viņš uzaudzis ir, un tad viņš arī stāstīja šo te, ka viņš būtībā jebkuro sporta veidu, viņš, labi, viņš ir futbolists, viņš paņems basketbola bumbu, viņam sanāk. Jā, viņš, protams, nav tur Eiropas līgas spēlētājs vai LBL spēlētājs, bet viņš māk spēlēt arī ļoti labu basketbolu, arī volejbolu ļoti labi māk spēlēt. Kā tev ir to arī? Esi varbūt viens no tiem talentiem? Jā, man tāpat, es arī visas pamēģināju, es spēlēju. Tāpat, nu, kā skolā, tu kaut ko biji sportisks, tu brauc uz visām sacensībām. Viegli atlētikā, volejbolā, basketbolā, florbolā. Nu, viss kaut kur, un tad es arī pamēģināju visu sporta veidus, futbolu, hokeju, basketbolu, un es paliku kaut kā pie basketbola, bet tā kā, jā, tā kā tu iepriekš minēji, es pilnīgi visu sporta veidus māku, un man tiešām arī, nu, es nezinu, cik labi sanāk, bet man, nu, sanāk, ir tā, ka citi kaut ko dara, ka galva redzēja, ka nesanāk, bet man sanāk, un ar to nav vispār problēmas, tā kā, tas var būt kaut kā tais laukos, ka tā, nezinu, tu to dari visu, un tad tev tā, ka tu esi koordinētāks, tā kā, un tad es domāju, ka tas palīdz arī turpmāk tavā karjerā.
Atceros, ka tu sāki vēl LBL spēlēt, pavisam jauns bija, tad ar pāris cilvēkiem runāju, un tad nu, es par tevi, teiksim, tā neko daudz nezināju. Mm. LBL līmenī es biju uz ļoti mazu spēlēm, nebija tevi īsti redzējis, un tad man teica, oi, tam gan ir kurzemnieku spīts iekšā Rihardam Lomažam. Ir tāds kurzemnieku spīts? Es, nu, to jau es tikai dzirdu arī no citiem, es pats nejūtu, bet nu, varbūt, nē, nu, man pašā ir kaut kāds, kad es vienmēr gribu pierādīt kaut ko, nu, nevis pat kādam sākumā es gribu sev pierādīt, kad es, nu, jebkurā līmenī, kad es varu spēlēt vai būt piederīgs, tā kā tas man ir primāri, un tad tas pārvēršās arī par, nu, tā kā pierādīšanu citiem. Kā tev varbūt pašam psiholoģiski ir, tev varbūt pašam patīk, ka tu pasaka, Richard, tu nespēlēsi tādā līmenī, Richard, tev tas nesanāks. Mm-hmm. Nu, tas noteikti dzenus, nu, nevienam noteikti tas nepatīk, ja tev ne, sejā atklāt pasaka, bedrē, nē. Bet nē, man psiholoģis nekad nav bijuši problēmas, tā kā, nu, tu man pasaka, ok, mēs tieši būšu tāds spītīgs un parādīšu, kad es varu, tas man tieši tā dzenus priekšam. Biežāk man, kad kāds to pasaka, man tieši pēc tam sanāk vēl labāk nekā, kad, nu, kad man tur ir slavē, man pat īpaši nepatīk, ka man tur slavē, jo, nu, kā tu kaut ko labi izdari, tu jau pats apzinies, tā kā man nevajag tur, ka tur aber man ar tur super vārdiem, teiksim tā, nu, nekautrēties kaut ko skaļāk pateikt vai skarbāk, ka man ar, tieši nu, es vēl, ar tevi jā, var tā kā nolamāt arī, ka man tās nav problēmas un es to saprotu, jo tā ir spēle un mēs abi gribam uzvarēt un citreiz vajag tā, ka tas nav nekas, es to uzturu, ka tas nav nekas personīgs, tā ir spēle, abi grib uzvarēt un mēs ejam uz to vienu, tikko spēle beidzās, mēs esam draugi un mēs varam mierīgi iet kafiju pārdzert, bez, nu, padzert un bez jebkādiem aizvainojumiem, tā kā es pat esmu lūdzu treneriem, tā kā, lai es, nu, tā kā stingrāk, lai par maniem. Tu gan esi interesants cilvēks, jo parasti jau visiem patīk, ka medala jausī. Nē, nu, es tāds esmu, man tā labāk patīk. A, no, kā tev tas ir? Tev varbūt bērnībā jau treneris saprat, ka tu esi citādāks varbūt nekā lielākā daļa cilvēku, kuriem vairāk paspalvēja vajag? Nu, nav jau tā, ka visu laiku man patīk, ka tu visu laiku uz manīm tā, nu, tā kā man jau patīk arī, ka kaut ko labu tu pasaki, bet... Es nezinu, tas kaut kā iegājas tā disciplīna varbūt, un arī zinu, ka nu, tas jau tālākā līmenī, kad arī ar Gīnu Fogeli strādāja, tad arī viņš bija tāds, ka viņam nepatīk baigi slavēt, tur bija biežāk tā kā, kad visi apmēram slikti vai kā, un tad nu, tas man kaut kā iegājās arī varbūt tāpēc, un tad, nu jā, man tā labāk patīk, jā. Nu, Klau, tu no Valdemārpils jau biji sācis sportot ar dažādiem sporta veidiem, bet par basketbolu tu principā izaugi Talsos, vai ne? Jā. Nu, es sāku veidoties gan jau Valdemārpilī, jo tur tētis gāju uz sporta zāli, spēlēju basketbolu, bet nu, tas jau bija galīgi mazā vecumā, kad es tur vienkārši gāju līdzi, kaut ko driblējos, kaut ko, bet nu, tas pirmais bija, jā, bija starp skolām, es atceros, šeit pirmajā klasē, sacensības. Talsos, jā, es uzsāku tādas, nu, nopietnākas, teiksim, tā basketbola gaitas. Tavs pirmais treneris? Arkājs Bajārs. Talsos. Jā. Ļoti labi zināms treneris. Jā. Jānis Strēlnieks izaudzinājis, U. Helman, vēl daudz dažādas basketbolistas. Tā kā, jā. Viņš bija tas stingrais tipiņš, kurš tev arī pateica, ka Rihards šitais nav labi, vai tomēr viņš bija tāds, kurš kopa tevi, ka redzēja tevi jau dimantiņu jau tajā laikā? Jā, Arkādijs bija vairāk tāds, nu, tāds kopējs. Un tā. Viņš nē, nu, bija nometnēs, ka viņš arī parāva zaus, kaut ko tas lika darīja, bet tā Arkādijs, nē, viņš tāds mierīgs bija un tāds... Nu, savējais, teiksim tā, un tur, bet tur jau pavisam tu nevar salīdzināt, kā ir, ka tu jau esi tuvāk profesionālam līmenim, vai tu kā bērns vai trenēties basketbolā, un tu iemācis kaut kādas pamats basketbolam, tās divas dažādas lietas, un es domāju, ja ar kādīs ņem to, piemēr, tā kā, ka tu esi tur stingrs, es nezinu, vai tur, vai 8-9 gadīgi bērni to spētu vispār izturēt, tā kā, ne, tas tā arī, tur jāmāk un saprinos viņam to, ko viņš dara, un viņš vēl joprojām to dara, tā kā. Un tur noteikti tas sāk veidoties un paliekot vecākām visas nometnes, tur bija disciplīna un viss pārējais, tas noteikti nu, atspēlēja man lielu efektu karjerā. 2009. Gads būt vai nebūt trakā vasara Latvijas basketbola izlasē, tev toreiz bija 13 gadi. Mm-hmm. Kā tev tas iespaidoja? Principā, ja godīgi, tad nekā. Ja tu man tad jautāji, es baigi neatceros neko. Tikai cik tas bija populāri un tev bija kaut kāds bildīts mājās pie sienas. Tagad vai nekad tas bija? Ja, tagad, tas... Jā, tagad vai nekad okay, vasar. Jā. Nu nē, nekā. Tas man nekā tur. Jo es biju, nu, laikam pārāk sīks un vēl... Es jau pats nezināju, ko es vēl darīšu. Nu, spēlēšu basketbolu vai nē, vai kaut kā, nu... Un tad tas, nē, tas vairāk bija tā, kad es skatījos tās spēles, un tad man patika tur kāds spēlētājs, un tad es sētā mēģināju iet, izdarīt to pašu, tā kā
kas notika ārpus laukuma, es pat vispār nebiju informēts, jo man šeit man bija, vai jau bija, vai nebija, bet tajā laikā tas bija ar pogām telefons, tā kā, nu, tas bija tikai, lai mamma uzzvanītu, kad jānāk ēst, un tas, tā es vienīgais, kā es viņu izmantoju, bet kas notika ārpus, es vispār nezinu. Nu, kurš 2000, no 2009. Gada modeļa tev bija tas favorīts Latvijas izlases spēlētājs? Noteikti man patika Armani Šķēli, Kristaps Janičenoks, Sans Walters, tā kā tie spēlētāji man bija tādi vieni no mīļākajiem, tā kā, un tad es arī nu, gāju, ko viņi tur izpildīja laukumā. Tā kā. Kristaps Janičenoks, tu ar viņu pēc tam spēlēji kopā? Jā, jā, nu viņš man tāds mentors ir vēl joprojām tā kā palicis, un tad, ja man jāsaka, tad es no viņa noteikti visvairāk mācos, un tā kā viņš ir man paņēmis tā kā savā paspārnē, tā kā, un jā, tad principā arī nu, izaudzinies kaut kādā ziņā par basketbolistu arī. Kristaps sevi ļoti labi arī Aleža visu karjeru nu, sevi rādīja kā labo piemēru arī no tā 2009. Gada. Viņš un Jānis Blums bija tie labie piemēri jā, no tās paudzes, un arī medijos viņš sevi ļoti labi māk parādīt. Kāds viņš ir sadzīvē ar tevi runājot, ka viņš gandrīz tev kā mentors? Jā? Es tev nevaru tagad sabojāt pie ar viņam. Bet nē, nu kā, nu viņš... Nu noteikti, nu tur ir divas sejas, kā tu esi laukumā un kā tu esi ārpus. Tur nu, nevar būt tikpat, nu, kā viņš laukumā tāds stingrs ir prasīgs pret komandas biedriem tāpat kā es. Un tad ārpus laukuma viņš ir atvērts, draudzīgs un laipens un tā tālāk. Tā kā, nu tās ir tās divas atšķirīgās lietas, kuras ir jāmāk arī, nu tā kā... Vien nokt maliņā, ka tu esi laukumā, tur nav draugi, nav paziņas, vienā, tur vienkārši tu un tava komanda, tā kā, un tu jūs mēģināt uzvarēt, tā kā, un to es laikam es labāk iemācījos no viņa, tā kā arī, un tad... Viņš to uzvarētāju gēnu arī nodēva tālāk, ja? Nu, noteikti, jā, noteikti, to es, to kā mācījos arī, kā lietas laukumā, kā, kur var iesist ar elkonu, kur nē, kur notēlot, kur nē, tā kā... Kā runāt ar tiesnešiem un viss tādas lietas. Tā kā. Nu, principā viss, ko basketbolā vajag. Es gan jautājis, gan skatījies no malas, gan nu, bijis kopā treniņos. Tā kā, nē. Tad es izdzīvoju visu to laiku viņa. Tā kā, kad es spēlēju, un tad, kad nu, tad es principā nespēlēju, es tād, nu, tur bija lomas spēlētājs, un tad jau man šeit pēdējos gados jau sanāca tā, ka es jau spēlēju, Un tad viņš bija tāds loms. Kristaps bija loms. Jā, tā kā, nu, tad, un tad mēs vēl viens pret otru spēlējām finālos, tā kā tas bija arī tā emocionāli un patīkami, tā kā, nu, kad tas bija, jā, tāds patīkams brīdis manā karjerā. 2018. Gadā Latvijas čempionu tituls, 2019. Gadā tu jau biji Latvijas Igaunijas līgas MVP. Toreiz atceries tās trofejas? Tas, manuprāt, divas tādas nozīmīgākās tavas trofejas plus karjeras sākumā. Jā, tās noteikti skaidri atceros un Tas man vēl liek vairāk saprast, cik grūti ir būt čempionam kaut kur. Nu, okay, arī Latvijā, ja nu, nav tik viegli būt čempionam, un tu to vēl jau vairāk saproti, ka tu izbrauc ārzemēs, kad iespējams tu vairs nekad nebūsi čempions. Tas ir reti, kurš aizbrauc kaut kur un kaut ko izcīni. Tā kā tas ir noteikti viens no maniem mērķiem kaut kur ārpus Latvijas vēl kaut ko izcīnīt. Un tas šogad bija tā vēl sāpīgāk arī, ka mums bija tagad tajā Oldenburgā Final Fours. Tā mazliet tā sāpīgi ir apzinoties to, ka var būt, tev nekad nebūs tāda otra iespēja, jo tas tiešām nav viegli. No Ventspils 19. Gadā, kad jūs izcīnāt Latvijas Igaunijas līgas titulu, pat taisno aizbraukt uz Eurolīgas klubu. Uz ASVEL, uz Lyonu, uz Francijas mega klubu, Tonijam Parkeram piedara šis te klubs. Kā tā var notikt? Taču parasti vienmēr ir tāds vidusposms. Būtu loģiski, ka tu no Latvijas Igaunijas līgas no Ventspils aiziet uz to pašu Vāciju un pēc tam uz Franciju. Bet tas lieciens tev sanāca mežonīgs vienkārši uz Eurolīgu uzreiz. Nu, da. Es... Nu. Aģenta darbs noteikti, veiksmes faktors, labā spēlēšana arī man čempionu līgā bija, es atceros, mēs šeit kaut 17,5 punkti, 50% 3 punkti nekos, un tas noteikti kaut kādu impulsu deva, bet noteikti tas tur nav viena formula, tur jāsakrīt vairākām lietām vienlaicīgi, un kad Tonijs bija spēlējis ar Dāvu kopā, viņš zvanīja Dāvim, jautāja par manīm arī, tā kā, kad nu, Dāvu ieteiktais arī no šiem palīdzēja, tāpat man, un tas, Tur nav tāda viena lieta, tāpēc, ka tu esi labs basketbolis, tāpēc tu tur tik, nē, tā nav un ir tik ļoti grūti tikt Eirolīgā, ka tu var būt super basketbolis, bet tev vienkārši nesajiet tie apstākļi komandā, vienkārši ir, kādam ir 2-3 gadu līgums un tev uz to pozīciju, tev vienkārši nav vietas tur, lai tev parakstīt. Un tā, ka tu nospēlē mazliet sliktāk, tev vairs neizskata. Tā kā, jo ir atnācis jau cits ar ļoti labs tā kā, nu, jā, un tur tā lieta, ka tas tur jāsakrīt tādiem apstākļiem, un tas nav tāda noteikti viena formula. Un tas,
Tas, nu, tas ir jā, tā, iespaidīgi. Bet Asvelā tevi gribēja pats Tonijs Parkers? Jā, pats Tonijs ar GM, tā kā man gribēja. Kā notika tā līguma parakstīšana? Tu uzreiz aizbrauc uz Lyonu vai tas notika attālināti? Attālināti. Jūlija beigās aizbrauc un tur nu, jau oficiāli parakstīju uz papīriem, bet tā kā, nu, tur, kad ierados tur. Sanāk tā, ka tu parakstīji līgumu, nereizi neesot bijis nemaz Asvelu, ne nometnē, ne Lyonā kā tādā. Jā, jā. Nē, bet tā daudz kur ir. Tā es arī Turcijā es tā parakstīju, Spānijā es tā parakstīju, Vācijā. Tā jau, nu, ir kaut kādi, protams, iedzis parakstīt droši vien Real Madrid vai Barcelonā. Es noteikti, nu, man tur būtu jāierodās, tur ir prezentācija, tas ir mazliet savādāk. Vai arī, nejā kaut kā tā. Tad daudz vairākos klubos ir tā, ka tu paraksti, tev atnāk uz aģentam, uz aģentūru vai uz e-pastu. Tu parakst attālināt un pēc tam, kad tu aizbrauc uz vietu, tu vēlreiz parakst to papīrs oficiāli. Tā kā. Tev, jaunam puisim, Ventspils vēl tajā brīdī spēlētājām, zvana Tonijs Parkers personīgi. Nu, to, ko tu vispār tur varēji pateikt? Nē, nu man viņš nezvanīja. Mēs bija domājuši, ka mums būs tā kā konferences zvans, bet viņam dēļ viņa tā grafika kaut kā tur nenotika. Kas, bet, nu, viņš man uzrakstīja WhatsAppā, tā kā, tad bija tā, tad sataisīja, nezinu, kāds 10 screenshots, kā Tonijs Parkers uzrakstīs. Man jāiet Valdu Marpelī uz salidojumu balvu, un man Tonijs Parkers rakstā. Normāli. Jā, tā smieklīgi. Tā kā. Uzreiz var parādīt visiem saviem skolas biedriem. Jā, tas tā smieklīgi bija, bet nu, patīkam, protams, ka tāds leģenda, un to es tomēr arī sekojas līdzi viņam uzrakstas jau. Viņš arī droši vien, ka viens no tiem spēlētājiem, kuram tu sekoji līdzi, ka bija masvērā. Jā, Spilks, no Eiropas žeks, tā kā tev ir tiem vairāk seko, un tas noteikti bija tā, tā neticam. Lionā, ka tu biji uz vietas, Tonijs Parkers ir kluba prezidents, viņš nav treneris, viņš kluba prezidents, tā kā kārto visu šīs spēlētāja lietas un vispār, lai klubs pastāvētu. Mm. Cik daudz viņš nāk uz treniņiem? Tā kā uz treniņiem varbūt viņš nenāca bieži. Bet kad viņš bija, viņš jau daudz braukāja Amerika, Francija, tad kad viņš bija, tad viņš iegriezās, bet viņš nebija tāds, kas kaut ko māca vai kā labāk, viņš tur nejaucās, tāpēc bija treneris, ģērtojas ienāk pēc spēlēm, pirms viņš tur arī kaut ko pajoko, uzprasāja visiem labi, tā kā viņš tur nejaucās vispār iekšā. Mm-hmm. Bet bija arī situācija, kad viņam bija jājaucās, tā kā mums kaut kāds bija zaudējuma sērija, tad viņš sasauca visu. Tad gan viņš nāca, jā. Sasauca visu, jā, un tur kaut kas viņam nepatika, tā kā, un tad viņš nosēdināja mūs visus, un ar treneriem arī, un tad viņš tā kā, ar pirkstu to, nu tā nebija tas aplinks kaut kur, katram pateica sejā, visu tā kā, ko domā, kā, ko, un tad, nu, tas bija tā kā, tad visi to, protams, respektē. Un. No Ventspils uz Lyonu. Pilnīgi cita pasaule. Mm-hmm. Tā ir Rietuma Eiropa, Lyon arī viena no tām pilsētām, kur ir ļoti daudz iebraucēju vispār Francijā, kur nav dzimuši Francijā, kuri no Ziemeļāfrikas, no Āfrikas iebraukuši arī no tās pašas Turcijas. Pietiekami daudz ir šie iebraucēji. Un kā tev bija? Nu, pirms tam tu Ventspilī dzīvoji, Valdemārpilī dzīvoji, Talsos dzīvoji, ja, un tagad esi Lyonā, kur ir pavisam cita kultūra. Jā, tā ir Eiropa, bet nu, tomēr tur ir ļoti liels tāds iebraucēju piesitiens. Jā. Nu. Mums ielika tādā dzīvoklī, kurš bija tādā centrā, vairāk pie parka, tā kā, kur bija kluss. Nu, apmēram tā kā, es nezinu, ko salīdzināt, klusais centrs tāds, nu, tāds jau labais rajons. Nu, jā, tāds, nu, ka tur ir tiešām nav, tā kā tu saka, visi tie iebraucēji un tāds slikts rajons, ka tur, tā, ka tur kaut kāds, nezinu, slikts lietas. Nu, ka Bēli iziet ārā uz ielas. Nu, jā, vot, un tur bija tāds parks, un viss bija mierīgi, skaisti, tur sakopts, nu, Tas noteikti to padarīja vienkāršāk. Tas, kas pilsēta bija liela, jā, bija, bet tajā pašā laikā tu jau, es ar Čempionu līgu ar Ventspilu nobraukāju daudz kur, un es jau biju pieredzis pie tā visu, tā kā, bet, protams, tas ir savādāk, ka tev tur jādzīvo, tā kā, bet man tiešām patika, ka tur bija viss skaists, un pār tiltam bija Ventspilsēta, tā kā tur varēja ar kājām aiziet, un jā, pie tās satiksmes jāpierod, pie tā, bet, kad tu pierod, tu jau beigās jūtos kā vietējais, tur es braukāju ar metro, jo es sapratu, ka tas ir vienkārši visvienkāršākais. Un plus jau tev palīdz tas siltais un salinais laiks, tā kā tas arī noteikti. Jā, noteikti, protams, uzreiz smaids sajā rodās, ka no rīta piecelēs un redz, ka saule ir. Nē, tas noteikti palīdzēja. No daudziem jaunajiem basketbolistiem ir tā, ka viņi aizbrauc uz tādiem lielpilsētas klubiem un sevišķi tie puiši, kuri nāk no mazām pilsētām un nav bijuši tādās megapolēs, ka viņi pirmo mēnesi īsti arā no dzīvo,
dzīvokļi, ne ja tikai dzīvoklis, hala, dzīvoklis, hala. Daudziem sportistiem tā ir, tev tā nebija? Nu, man varbūt tāpēc man palīdzēja, kad es sievas biju kopā, tad mēs divatā bijām, tad tas noteikti arī palīdz, nevis, ka tu esi viens galīgi iemests citā pasaulē, tad noteikti es esmu savu slinkumu arī noteikti noiet lejā uz veikalu, nopirkt kaut ko un iet augšās dzīvokli, tā kā man tur baigi neinteresēt, nemaz, kas tur vecpilsētā vai kaut kāda apskats objekta vai kaut kas, tā kā tas noteikti palīdzēja iepazīt pilsētu. NBA ļoti slaveni ir stāsti, ne tikai NBA, bet arī NHL un visās šajās lielajās profesionālajās līgās ir stāsti par šiem te debitantiem, pirmgadniekiem, kas ir ielaužās šajā lielajā līgā, nu kā viņiem tur ir daudz kas jādara, tur arī Anglijas premjerlīgā futbolā, tur jāizmaksā vakariņas, labi Anglija vispār ir cits līmenis, tur arī dažādas jocīgas lietas liek darīt šiem te jaunajiem spēlētājiem. Kā bija varbūt tādā Lionā, Eirolīgā, pirmo reizi to Eirolīgā arī skaitījies debitants, pirmgadnieks. Tev bija kaut kādas komandas iesvietības, kur tev kaut kas jādara, karaoke jādzied, jāizmaksā vakariņas visai komandai, kaut kas tam līdzīgs? Ja godīgi, tas tāds labs jautājums vispār, jo es tā tagad domāju, ka tur nebija laikam nekas tāds. Nu, varbūt kaut kur, jo es biju viens no jaunākajiem, viens no jaunākajiem es tur biju, tad varbūt kaut kādas somas bija citreiz jāpalīdz tur dakteriem vai kam. Vai tā, kad man kaut kāds, jā, vispār interesanti, kad nebija nekas tāds, ja tā, man liekas, ka nē, jā. Tu Turcijā biji, Spānijā arī nekas tāds nav? Tas nebūtu Eiropas basketbolā tā? Nē, nu tad tur jau galīgi nē, jo tad jau es braucu jau kā… Gatavs spēlētājs, nu, gatavs jā, līderis. Jā, tas jau nebija tā, ka es pirmo gadu braucu tā kā un spēlēju, tas bija savādāk un tur noteikti tā nebija. Bet jā, tajā aslā arī nekas tāds nebija. Nu, aslā būtībā tu biji jaunais spēlētājs, bet nesanāca jau beigās tev tur. Tev nedeva to spēles laiku tik lielu, kā pašām gribētos. Tās spēles, kur tev iedeva to spēles laiku, tu tur sevi labi parādīji. Pats saprati, kāpēc varbūt tev neuzticējās tik daudz, jo būtībā, ja tev iedeva tur tās 15 minūtes uzspēlēt, tu jau rādīji ļoti labas basketbolu. Nu, pirmajā gadā bija tur interesanti vispār, kad es jau no paša sākuma gribēju braukt prom, gan arī pēc diviem mēnešiem, jo es aizbraucu tur. Un vienkārši netiek, pieteikumā es netiek, es pieteikumā es netiek laukumā, un tas pagāja kaut kāds pusotrs mēnesis, mēs šeit no sezonas jau. Un kaut kāds, nezinu, cik spēles jau bija, un tad arī man tās ambīcijas arī liela, tas ir forši būt Eirolīgā, saņemt tur naudu, bet nespēlēt, tas nav priekš manīm. Es nezinu, tas vienkārši tas varbūt ir stulbi, ko es saku, bet tas vienkārši nav priekš manīm. Es negribu būt Eirolīgā, vienkārši esot tur. Es tāpat dienas beigās izbaudu to basketbolu, kad es spēlēju. Tur bija kaut kā interesanti ar to treneru, jo man gribēja GMs un Tonijs Parkers. Tā kā, un es rakstīju aģentam, es teicu, ka viņš jau arī, mēs jau tur sazināmies laiku, bet es teicu, pieteik, kāda jēga. Tā kā, jēga jau gandrīz 2 mēneši no sezonas, un es neesmu spēlējis. Jo sākumā es braucu ar tādu domu, iespējams, es nespēlēšu Eirolīgā vispār, bet es caur Francijas līgu varēšu izsisties uz kaudām minūtēm Eirolīgā, varbūt sev pierādot tur labi. Es tā braucu ar tādu domu, man bija šeit 22 gadi vai 21, tā kā tas būtu pilnīgi normāli. Es nebraucu ar nekādām prasībām, man tur jāspēlē tik un tik minūtes vai kaut kā, nē. Es tā arī braucu ar tādu domu, caur Francijas līgu izsisties pie minūtēm Eirolīgā. Bet ja man nedeva pat iespēju Francijas līgā, tur nebija jēga vairs. Bet tad, kad mēs sākām runāt, kad es iešu prom, tad Tonijs uzreiz, tu mums ļoti patīc un viss ir tajiem kārtībā un ko. Un kad mēs runāsim ar treneru, un tad viņš uzreiz piezvanīja, tur kaut kāds sapulces uztaisīja, ka tas nav iespējams, mums ir plāni uz Rihardu, un ka tev jālaiž vienkārši viņš spēlēt un viss. Un tad jā, kaut kādi pēc divām dienām bija spēle, un man uzlaid pirmo reizi Francijas līgā tā kā spēlēt, un es uzreiz iemet 10 punktus, tā kā tur kaut kādās, nezinu, arī tur 15 minūtēs, tā kā visas metienas iemet tur. Un tad uzreiz bija vēl pēc divām dienām Panathinaikos mājās. Tur man arī uzlaida laukumā, un es atceros, kad 5 minūtes līdz beigām bija kaut kādi mīnus tur 2-3, un es iemetu 5 punktus pēc kārtas, un tas pavilka tā kā komandu, mēs uzvarējām, tā kā es tā iesaistījos. Un tad es spēlēju arvien vairāk, labāk, un tas treneris sāk uzticēties man. Un tur viņš bija mainīja domas, to savu sniegumu būtībā, lika viņam mainīt savas domas. Jā, un tad arī bija tā, kad es gāju starta pieciniekā, jau izkaroju vietu starta pieciniekā, bet tur bija tā interesanta to treneru, ka tu neko nevarēji paredzēt ar viņu. Tu,
var iet start piecniekā, nospēlēt 28 minūtes. Nākamajā spēlē nākamā neesi 3 minūtes spēlēt. Jā, vai neesi pieteikumā. Tā kā tu ne, es nevarēju to ritmu noķert nekā. Un it kā pēc divām dienām jau izbraukumā atkal Eirolīga, un tu jūties, o, tev tikko karjeras spēle, mēs uzvarējām. Nu, nu viss iet tā kā nu, pa sviestu. Tā. Tev uzliešu 4 minūtēm, tu atkal iemet 5 punkts, bet tev, un tu nospēli 5-6 minūtes. Tā kā. Un tā liekas, tā kā, nu, tu bija, tas bija grūti, un tas man nenormāli padarīja mentāli stiprāk. Nu, šis, laikam, ir ļoti labs stāsts arī jaunajiem basketbolistiem, kuri arī jaunā vecumā brauc uz dažādām šīm spēcīgākām ACB jā. Līgas komandām, ka nevienmēr tas tik spoži iet un nav kā pa sviestu. Nē, nē. Un tā jau izklausās tāda skarbā leģionāra maizīte. Jā, jā, tas tur noteikti. Vienu metienu aizmetīs garām, viss tev noņem un čau. Jā, tur pat nevar, varēja pat metienu nebūt. Viņam pat citreiz bija tā, ka nepatīk, kā tu skrien, atmēram, tev noņem malā. Tas tā, tā pārspīlējot, bet, nu, bet tur tā bija, jā, ka tur vispār nevien. Bet man, kas man patika tajā visā, kad viņš nešķiroja nevienu. Vai tu līders, vai tu tur esi 6 gadus jau tur, vai tev pirmais gads. Nē, visiem bija apmēram plus mīnus vienādi noteikumi. Ja tu to viņi prasīja to pildu laukumā, tu spēlē. Ja nē, tu esi malā, nāk nākamais, tā kā, un viņš ne, nu, viņam nebija tā, ka viņš tur šķiro kaut ko un tur piever acis uz kādu vai kaut ko, nē, tā, tā galīgi nebija. Bet tu ļoti labi restartēji to savu Eiropas karjeru atkal caur Vāciju, jā, un pēc tam, nu, Turcija… Nē, sanāca jau tā, ka es biju pirmo gadu tajā asalā, un es līdz beigām tur biju. Nu, jā. Bet tad ja, es jau sāku atkal tā labi spēlēt, tur starp miesniekā, viss bija super. Es biju, nu, super apmierināts arī treneris, tur varēja redzēt, ka sāku vairāk un vairāk uzticēties. Un tad atnācis Covid. Un pārtrauca sezonu kādā martā. Un tad jā, un tad es pēc tam atkal visu tā vasaru, man bija 2 gadu līgums. Tad es aizbraucu atkal nu, uz, uz Asalu. Bet tad man arī kaut kā, nu, tad vienkārši nepaveicās, nu, es nezinu, nepaveicās vai kā. Un es aizbraucu tur un pirmā mēnesī tur smagi izmežīja potīt. Un tad es kaut mēnesi nespēlēju. Un tad, bet tad man, nē, viņš man, tad bija nomainies arī treners. Bija jā, Tonijam brālis, tagad, kas ir tagad treners arī. Un, un, bet nu, es spēlēju pie viņa ko, bet nu, tur arī mums bija tādi 15-16 spēlētāji, un tad beigās es tur nespēlēju atkal, un kā ko, un tad es, nu, tad es sapratu, ne, kad es ne, nu, jau gads ir pagājis, es esmu Eirolīgā bijis uzspēlējis, sapratu, kas ir kas, sapratu, ka varu spēlēt, un tad es sapratu, nē, ka man šajā vecumā vajag tiešām tur nu, 25-30 minūtes, 35 minūtes, nu tā, ka nu, man vajag spēlēt un pierādīt Eiropai un pašam izspēlēties, un Un tad jā, tad mēs janvārī aizbraucām uz Gotingenu. Nu, Gotingenā perfekti, ļoti jauki. Tālāk jā. Turcija bija līderis Latvijas izlasē, bija līderis. Mēs jau te sitām plauksas, nu, Rikards tūlīt apakaļ būs Eirolīgā. Kāpēc nebija tiešām piedāvājumi nevienu no Eirolīgas klubu pēc tik spožas sezonas Turcijā, pēc tik labas snieguma nu, Latvijas izlasē? Par tevi runāja visu Latviju, un es pieļauju arī Eiropā, par tevi ļoti daudz runāja. Jā. Tad kāpēc varbūt nebija Eirolīgas komandas līgums galdā? Nē, nu bija man tā Turcijā, man bija sezonas laikā vairāk piedāvājumi, tā kā, kur man arī komanda nelaida vai kur mēs paši izdomājam neiet. Un bija arī viens, bija tā kā, gan izvēlēs Fenerbahča aizgāja sezonas laikā, bet tur kaut kas, teiksim tā, tur bija ļoti liela interese, GM zvanīja, treneris interesēja, bet nu kaut kā viņš jau sazinījās aiz muguras tur ar citiem GM'iem, jautāja pa manīm, tā kā, un tur Nu, es nezinu, varbūt tik daudz pietrūka, lai es tur būtu, tā kā, nu, arī, nu, redz, tur ir tā kaut kāda sakritība apstākļa arī, kad tur vienkārši tev nesaiet un nepaveicās. Pēc sezonas, tas, kāpēc tas varbūt nebija, tāpēc, ka es domāju, tas, jo man tiešām bija izcila sezona individuāli, bet kas pietrūka, tas tā uzvarošā komanda. Ah, nu, jā, tu biji lejas gala komandā, jā. Jā, un tad. Tas noteikti ir arī viens no iemesliem. Tur sezonas laikā, jā, man vairākas komandas gribēja. Solis augšu bija ACB, tā kā tas noteikti ir solis augšu. Protams, man varbūt, es biju mazliet pārsteigts, ka tai Turcijā nebija tik liela interese, tā kā, nu, uzreiz, tā kā, nu, bet varbūt viss abijās no to, ka tur varbūt ir kaut kādas, nezinu, spēles aiz muguras kaut kādi, ko es nezinu, kas notiek, tā kā, nu, tas man tā grūti komentēt. ACB bet, līga, tu sāki sezonu ACB, tā ir... Pēc līmeņa. Labāka līga nekā Turcijā? Jā, nu, tā arī skaitās tā kā Eiropas labākā līga. Un bet to var arī just? Jā, jā, noteikti. Tas, nu, to var just gan... Varbūt leģionāri plus mīnus ir vienādi, bet cik kvalitatīvi ir tie vietējie to. Nu, tas ir gan arī tikpat kā leģionārs, tad tev ir vietējais. Nu, tā augstākās komandās noteikti. Tā ir tā lielākā šī, ka tie vietējie ir tiešām tādi individuāli spēcīgi. Atceramies arī to, ka Spāņi ļoti bieži dod arī šiem leģionāriem savus pasus. Jā, tas gan.
ja tu vairāk sezonas nospēlē tajā ACB līgā, tad tev ir arī Spānijas pasa, otrā pasa, un tu vairs neesi leģionārs. Atkal var paņemt jaunu amerikāņu. Jā, un tur ir tā lieta, jā, ka tas padara noteikti to spēcīgāku to čempionātu. Un tur, to atšķirību varēja izjust tiešām. Un viens arī basketbola tāds līdzietais stāstīja, ka tavi lielākie plusi Turcijā, kas arī izpaudās, tavs ātrums, tava nekaunība, caurgājiena, trīs punktu metienu, procents ļoti, ļoti stabils. ACB līgā visi tādi ir, kā tu. To tu juti? Nē, ja godīgi nē, tad ACB man tur vienkārši, man mazliet, ja tā var teikt, tad izlases patraucēja man. Tā, kad es nevarēju aizbrūkt no, nu, no sākuma, tā kā pirms sezonas es aizbraucu reāli viņa sāk, augusta sākumā. Es aizbraucu tur, uzreiz sanāca 5 dienās 3 spēles un es aizvadīju vienu treniņu. Un bija tikai spēles un bija viens treniņš, teiksim tā viens treniņš un viens recovery treniņš un 3 spēles. Un tad es vienkārši biju iemests tādā kosmosā, ka es nesapratu neko. Tu vēl kaut kādu pusi ķermenes izlasē, kas tur notika vēl, tāpat visu rakst par to. Tad tu esi jaunā, tev ir pilnīgi visi jaunas sadarbības, visi tev no jauna. Tā kā, un tu esi vienkārši iemests spēlēs. Tā kā. Bet nu labi, tur tas nu, visu to sapratu un tas tur vienalga viss bija tajā pirmsezonā pa lielam, jo tur bija labāks spēles, bija sliktāks, bet tas noteikti tā izlases patraucēja man kvalitatīvāk aizbraukt uz to Spāniju. Bet tas lielākais iemesls jau bija tas, kad vienkārši to treneru atlaida. Mm-hmm. Kurš to paņēma? Jā, un tad kāpēc viņš, tas treners, man negribēja, man nav nejausmas, jo viņš atbrauca, es uzreiz akal, nu, es nospēlēju tur vienu no labākajām spēlēm, tur gan rīzvai. Es nezinu, nu, vienkārši viņam tā, nu, tā ir, nu, tās tas bizness ir, un man, es netaisījos, nu, tur mums bija 0,5 vai 0,6. Un tādā komandā es tiešām netaisījos sēdēt. Nu, redzot to, kas man tur pa priekšu spēlē, kāda spēlētāja, tie paši leģionāri, tad man tā, tas man lika tā pasmaidīt. Un tad es vienkārši tādu, man bija jau vienalga, tā kā, tas bija tā smieklīgi. Nu, manas, un tu atkal nu, izpaužās tas, ka tu gribi spēlēt. Nu, tev nav jā, nu nē. Tur, būt tur ACB labākajā līgā Eiropā, bet nē, tu jau nē, tu nespēlē. Tā tiešām nebija tā situācija, kur palikt, un tā komanda, kur palikt. Tā kā es, jā, ja būtu tas Real Madrid, varbūt tas ir savādāk. Nu, tur gaida savu iespēju vienkārši, bet tā Real komandā, Madrid arī mazliet cita kur situācija. Kur es braucu ar ekspektācijām, kur arī man sola treners, kā, nu, tur jau pirms tu vienojies arī ar treneru, kāda būs, nu, tur, nu, varbūt, nu, citu varbūt tā dar, bet, nu, manā gadījumā tā nebija, ka tu uz papīru uzliec, cik tev jāspēlē, bet, nu, tev ir saruna, tu vienojies, nu, plus mīnus, viņš tu tev, jā, tu rēķinies, viņš tev izstāsta tavu lomu, plus mīnus tavs minūtes, kā tur visu, tu brauc ar tādām ekspektācijām un tev pēkšņi nekas no tā nav. Un it kā tu gribi to, nu, tā kā izcīnīt atkal no jauna, bet tev īsti nedod iespēju. Mm. Un tā nav tā komanda, kuras var gaidīt mēnesi vai divus. Tā kā, nu, man pēc tikko, kā man ir šāns, man jābrauc prom uzreiz, jo, nu, jo es ilgāk tur palikšu, jo man būs pašam sliktāk, tā kā. Grūtāk būs atrast darbu pēc tam būtībā, jo tu ilgāk sēdēs. Jā. Bet tu pats pieminēji tādu Madrides Real, Barcelonu, tur arī Baskonija, tās top komandas, kuras spēlē gan Eirolīgā, gan ACB, gan Karaļkausa izcīņā. Nu, tur ir ļoti daudz spēles. Nu, jā, tieši tāpēc Turcijā arī tev bija, nu, tu spēlēji tajā, nu, lejasgala komandā, kā teici, neuzvarošā komandā. Tur, principā, nu, vidē ņemot, nu, viena spēle nedēļā. Jā, nu, tikai viena spēle nedēļā. Tā viena spēle nedēļā. Cik ir, es par to esmu ļoti bieži domājis, cik ir grūti vai viegli sagatavoties sportistam, ka tev ir viena spēle nedēļā, un, piemēram, tev tā spēle neaiziet. Nu, nezinu, tu 0-5 trīnīšos, jā, un treneris arī saprot, ka nav tava diena, noņem tevi nost, un tev ir jāgaida vesela nedēļa līdz nākamajai spēlē, lai sevi atkal pierādītu. Nu, tas noteikti ir tas grūtākais, un tas, nu, tas mentāli ir grūti, jo es, kad man ir ko salīdzināt, es, kad biju Asalā, Eirolīgā, tur bija citreiz 3 spēles nedēļā. Tur, nedēļas nogalē, otrdien, trešdien, tad vēl piekdien, un atkal nedēļas nogalē, un tā visu laiku. Tu pat nedomā, tiec, netiec spēlēt, tur kas ko. Nu, tev vienkārši spēle pēc spēles, tev spēle, un tur aizēja nākamā dienā, tur pat īsti nav treniņš, tur ir tāds recovery treniņš, jo tev pēc tam ir spēle atkal. Un tad tu vienkārši spēlē, tur, protams, ir tā, ka tev nesanāk. Tad tev atkal tu visu nedēļu grausi, nu, visu nākamā spēle. Tā kā. Nu, tad tas ir noteikti grūtāk, ja tev. Arī, ja tev sanāk, tu nospēlē izcilu spēli, tur, nezinu, 30 punktus iemet, tev atkal tas ir tik ilgs laiks, kamēr tā ne, tev it kā pirmās 2-3 dienas viss ir forši, tu jūties, bet tad tu atkal tā jau, tas pa, nu,
tas ir grūti, man jāmāk sabalansēt, ir tā, tas tam balansam jātur, jo tur katru reizi, kad tu sāc spēlēt, tas liekas tā pārāk ilga tā pauze bijusi, tā kā tev atkal un viss no jauna tā. Tas ir vēl viens faktoriņš, kāpēc lejasgala komandās ir grūtāk spēlēt nekā augšgala komandās, kas ar Eirokausos spēlē. Jā, noteikti. Nu jā, nu pie tāda nosacījuma. Ne tikai psiholoģija tas, ka tu bieži zaudē, ka tev vienkārši ritms ir spēle, tev tu labāk jūties. Nu, protams, ja tev ir tur traumas komandā, tad ir grūtāk, tev arī, nu, ir citreiz arī tas var patraucēt, nu, uz to vietējā čempionāta rezultātu, piemēram, kad tu tur izliecies trešdienā, ceturtdienā Eirokausa spēlē, un tad tev sestdienā ir spēle atkal vietējā, tas noteikti var patraucēt kaut kādas komandas, kas tur nav ar super budžetiem, ar 17 spēlētājiem, tā kā kuriem ir tas, nezinu, 10 spēlētāju kodols, un viņi spēlē gan tur, tas noteikti var patraucēt, tā kā, bet tev vismaz ir spēļa ritms. Tas modernais basketbols, cik esmu ievērojis pēdējos gados, tas ir aizgājis un tā arī paliks, ka būtībā nu, daudzas komandas spēlē ar 8 spēlētājiem vienu spēli. Agrāk, manuprāt, arī 9, 10, 11 deva vairāk minūtes nekā šobrīd. Šobrīd ļoti bieži tā, ka 8 spēlē un 9, 10, 11 vispār nav izgājis laukumā. Nu, tagad noteikti arī, ja tu spēli vienu spēli nedēļā, tas ir pilnīgi normāli 8, 9 spēlēt, jo nu, tev jāspēlē, ja tu gribi kaut kādu rezultātu, man liekas, tev jāspēlē, nu, jāuzticās tam spēlētājiem, tam kodolam. Noteikti tas ir savādāk, kas spēlē Eirokausos, ka tu nevar tikai 8 spēlētājs spēlēt. Nu, tu viņus nogalinās pēc, nezinu, pusgadu, viņi tur sāksies traumas, tas mentāli būs noguruši. Tā kā, nu, man liekas, ka tie, tās komandas, kas spēlē tur Eirokausā, tur jau izmanto tur 10 spēlētāju rotāciju plus mīnus. Protams, kad ir kaut kādas svarīgākas spēles, ir katram trenerim kaut kādu savu mīļāku spēlētāju vai ko viņš labāk pazīst vai kam viņš vairāk uzticās, tā kā tie noteikti vairāk spēlēs tās izšķirošās spēles. Bet nu, tas ir normāli, tā ir visur un tā tas būs. Man liekas, ka gan pašam spēlētājam, gan trenerim ir vieglāk uzticēties tam vienam, nevis uz to vienu pozīciju izraustīt visus trīs un tad neviens no tiem trijiem varbūt neiespēlējās un to, nu, neatrot to ritmu, gan trenerim tad ir problēmas, gan tiem spēlētājiem. Tā kā, tāpēc, nu, arī spēlētājs labāk jūtās, ja tu zini, ka tev nenoraus pēc tur diviem, trīs metieniem malā. Tā kā uzreiz, citreiz ir tā, ka tu aizmet vienu metienu malā, apmēram skaties, jo vai man nemainīs. Nu, tad tu nevar uzspēlēt tā. Tev, nezinu, tev tur 0-6, tu viņš tu jūt, ka tu zini, ka tev uzticēsies, un tu pēc tam ieliec 5-5 iemet. Nu, tad tev, nu, tā. Tā tas mākslas strādā. Cik ļoti tu uzticies un cik ļoti tev uzticās Latvijas izlases galvenais treneris Itālis Luka Banki? Nu, noteikti tagad, nu, tam, līdz galam noteikti, es viņam uzticos un viņš man, tā kā, bet tas nebija tā, ka ja citiem liekas, ka tā jau bija no paša sākuma vai kaut kā, nē, tas noteikti bija. Es to vienkārši pierādīju ar savu spēli, ar savu gribēšanu, savu, nezinu, treniņos parādīto, kad es to vietu izkaroju, tas nebija tā, ka viņš atbrauc. Tu būsi tur viens no līderiem, un tu var darīt vienalga, ko nē, es to ar savu spēli parādīju, kad arī spēles beigās, kad es izšķiru mačus varu, un kad, nu, kad es vienkārši esmu kāds esmu, un tā es to vietu savu izkaroju. Un tad, tagad, protams, tās attiecības pavisam savādākas nevar salīdzināt, tā kā, un tagad jau, nu jā, tā uzticība ir, nu, tā kā izkarot, teiksim tā. Cik liels faktors tam uzvaru gājienam ir Luka Banki kā treneris? Ja nu būtībā, ja mēs paskatāmies to pašu zaudējumu Bulgārijai. Nu, sastāvs jau nav ļoti mainījies. Būtībā tie paši spēlētāji, bet kā jūs spēlējāt šajā ciklā, kur jau esam pirmo reizi nodrošinājuši vietu pasaules kausā, kur tu trīs spēles izvilki, ja un kā spēlējam tajā ciklā? Nu, tas ir diena pret nakti. Piemēram, ja tu skaties tikai vārds, uzvārds, kāds ir sastāvs tad un tagad, es domāju, ka tā nevar salīdzināt, jo kāds tas bija tad, ka es pa sejiem runāju, kāds tas bija tad kā spēlētājs un kāds tagad, es domāju, ka tie ir divi dažādāki spēlētāji. Pirmkārt pieredze ziņā, un tas ir galvenokārt pieredze ziņā, es esmu apbružājies visu kaut kur, es esmu bijis tur līderis, tur. Tā kā man ir tā pieredze sakrāt un es pavisam savādākais kā spēlētājs, saprotot to un ar kādu pārliecību es eju spēlēt. Man pie Roba arī bija pārliecība, nu tā kā pārpārēm, viņš man bija iedevs jau no Ventspils laikiem. Tur man to nebija problēmas, bet es domāju, tā pieredze, kas man ir tagad, tas ir nesalīdzinām, kāda man bija tad, un tāpat es domāju, ir vairākiem spēlētājiem tā, un nu, tā, man liekas, nevar tā, tas grūti tā salīdzināt, man liekas, ka nevar skaidies tikai uz to Bulgārijas spēli, jāskatās visu to ciklu kopā, kur varēja būt labāk, sliktāk vai kā, jo
tā, nu, uzlikt uz vienu spēli, viss tas ir sarežģīti, jo tikpat labi pusi komanda varbūt bija sliktā stāvoklī, nu, no spēlētāja viedokļa sliktā ritmā, varbūt nebija labākais periods sezonā. Tu atbrauc bez pārliecības un tad liekas, kā viņš pirms diviem mēnešiem spēlē tā un tagad viņš vispār neko nevar no tā parādīt. Bet tas ir vienkārši kādā, tu, un tas sezonas laikā atbraukt zilas, tas arī grūtāk ir. Ar Luku bija savādāk kas, kad mēs vienkārši sākām vasarā strādāt no nulles, un tas bija vasarā. Un tad mēs noķērām to sajūtu, un visu, nu, kā viņš mums runā, strādā, ko viņš grib, kad mēs sākam tur no, tā kā mēs paši sākam no pagraba. Un tad caur pārbaudes spēlēm, caur tām prieškvalifikācijas spēlēm, tad kvalifikācija, un tas viss tā, nu, tas ritens sākās no jauna un kaut kā ieļojās un aizgāja tā. Un kā, nu, ja es nemanu, tu viens treneri, galveno treneri, tu biji vainīgs pie tā, ka viss tur nesanās. Nē, mums katram ir jāņem kaut kādu atbildību, un mēs visi bijām iesaistīti tur. Spēlētāji, treneri, nezinu, tur daktari, fizio, savienība, viss pie tā, kaut kur ir vainīgi, kaut kur tas vienkārši nesanāca. Tas ir atstāts pagātnē, un tagad mēs esam pasaules čempionātā, un es domāju, par to arī neviens baigi nedomā un nerunā. Tā kā. Tas tāds politisks kā joks gandrīz. Jo. Ļoti pateikami dzirdēt, ka tā psiholoģija arī spēlētājiem mainījusies līdz ar šo te veiksmīgo ciklu, jo paskatāmies arī Eiropā, nu mūsu lielākā daļa savos klubos spēlē ļoti nozīmīgas lomas. Jā, noteikti. Un arī nav tā gluži, ka tur uz 3 minūtēm uznāk ārā, bet spēlē spēcīgā klubā. Visi spēlē labā līmenī un liels minūtes. Tas noteikti arī palīdz izlases kontekstā, kad spēlētāji ārpusē spēlē kaut kur augstākās līgās, lielākas minūtes un krāj to pieredzi un pārliecību par sevi, jo tu atbraucot, tev ir tāda papildus pārliecība, ka tu tomēr nāc no kaut, nu tev, tā ir vienkārši tā spēlētājiem ir un tas noteikti palīdz. Rihard, tagad tev ir diezgan ilgs laiks Latvijā. Padzīvot, pasteic maijā, jābrauc uz Vāciju, ja? Nu jā, bet tur uz pāris dienām arī, tur uz nedēļu vai mazāk, pat tā kā tas nav tā, ka man tur jāpaliek. Tā kā pēdējā sezonā tu visu laiku esi ārzemēs, nu kas ir tās lietiņas, ko tu Latvijā gribi izdarīt? Kas ir tavas aizraušanās? Nu tagad noteikti cels savas kārtībā, tas pats galvenais, pārējais tur ir otrs čirītāk. Nu labi, celis būs savas daudz maz kārtībā, ka tu jau varēsi pats staigāt. Copēt, droši vien vairāk copēšu, kad nolikšu kruķis, tā kā tas man tāds hobijs ir liels ar op kopā, un tad varēšu izbaudīt, tā kā es izbaudīju, kad bija Covid, kad martā atbrauc, tas to izbaudīju arī, tad tagad ir noteikti to izbaudīšu, tā kā. Tev patīk vairāk ziemas cop vai vasaras? Nu, vasaras labāk. Jā, nu, man ziemas nesanāk baigas, nu, droši vien komanda, ja zinā, ka es eju ziemas cop, es nezinu, vai ļaut. Bet, nu jā, man no vasarā labāk, vasarā. Ar spinningu no laivas, jā? Ar spinningu no laivas, jā, tas mans liels hobijs tāds, un ar iegājies jau no bērnības ar ops, man izaudzinājis, teiksim, tā laivā tur arī, un tad mēs tas tā patīkam, kad es varēšu pacapēt kopā. Kāda ir tie nopietnākie lomi, ko vispār var noķert Valdemāra pilsas vazarā? Nu, tur Zandert, Līdeks, tur viss ir, tā kā viss, ko viens sirds tīko var noķert tur, un tā kā, Tur, nu, principā viss, jā. Jūrā es mēģināju, jūrā arī no jums. Es neesmu, ja godīgi jūrā. Es neesmu. Man tur ir kaut kā draugu vai kas, ka brauc tur butēs, es zinu. Bet tas kaut kā man nav aizrāvis. Man labāk tā spinningošana kaut kā patīk man. Nē. Tur jau, kad brauc butēs, tas zinu, tad tur visās cits lietas ir arī. Protams, copiņu stāsti īstenībā, ja sākās apmēram. Kāds ir tās lielākais loms, ko tas noķērs, teiksim, līdz ņemēs Zandartiņš? Nu, nav lielāk pa 3 kilogramiem noteikti. Tas man būtu tā kā virs 3, es domāju, ka nav bijis. Tev ir izskaidrojums, kāpēc tā cope aizrauj tik ļoti? Principā, ja mēs paskatāmies Latvijā, nu es teiktu, tā katrs trešais vīrietis ir aizrāvies ar makšķerēšanu. Kur ir tas, kur ir tā burvība? Nu, kas man patīk, kad es citreiz arī viens iebrauc ezerā, tā, ka tu var relaksēties, neko nedomāt, un arī citreiz padomāt par kaut ko, un vienkārši tur neesmu tāds sentimentāls, bet tā, tur putniņ, čivin un ko, bet tas tiešām tā relaksē un ir patīkami, tā, ka tu iebrauc tā kā pabūt ar sevīm, tā kā. Tas, ļauj, teiksim, tā tev ikdienas steigi nolikt malā un tad vienkārši pabūt un pamakšķerēt, tas tiešām tā kā nomierina. Rihard, tu saņēmi Latvijas gada basketbolista balvu, bet tu arī esi gada sportists, palabavrojies kļūdos arī Talsos, vai ne? Jā. Kura balva tev varbūt tādu lielāku prieku pat deva? Nu, noteikti gada basketbolis Latvijā, tas noteikti, tas ir ar atrāvienu noteikti, tas ir nu, nozīmīgāk. Nu kā nozīmē, tas man noteikti nepadara tagad par labāku basketbolistu vai tagad es kaut kur mākoņos lidinos, ne, un es arī apzinos, ka, teiksim tā, kā,
kur ir Latvijā labākie un kā, ko, kas, nu, tā kā, bet uz to brīdi varbūt, nu, tas vienkārši ir tev, tev tas ir patīkami. Un tā kā, un tad es varu iekost kādam arī. Es varu arī labākais tā, bet, nu, zinot, man, tā kā, es varu uzrakstīt tur jebkuram, tā kā, kad, nu, ko tad jūs esat labākais Latvijā. Nu, tas tā jokojot, bet man šī tā tava atzinība, ka tu nosauc tevi par labāko Latvijas gada basketbolistu, man šķiet, ka tas bija tā ļoti patīkami, jo, nu, būtībā tu to kvalifikācijas sākumu uz saviem pleciem izvilkt. Tas pirmās trīs uzvaras, tas bija tavs spožākās spēles, tu biji labākais spēlētājs Eiropā pēc statistikas tajā brīdī, tajā kvalifikācijas ciklā. Un tas novērtēja tieši tavu devumu Latvijas izlasē. Nu, noteikti, jā. Tā kā es domāju, arī bez manīm būtu grūti tikt pasaules kausā. Es nesaku, ka netikt, bet es domāju, ka liela iespējamība būtu, ka netikt iespējams, kad vēl, es nezinu, vai būtu viss nodrošināts jau tāpat vasarā, nu, liekas, ka viss sabrauc, bet tāpat bija vasarā spēle pret Angliju, kur bez manīm arī nezinu, kā būtu gājis, tā kā beigās, kad es iedevu to impulsu, tā kā, ne, tas ir, bet ne, es nevaru teikt, ka tagad noņemot mani, mēs netikt, ne, mēs droši vien izdomāt veidu un citu spēlētāju spērt soli augšup un izdomāt, kā, nu, paldies. Kā tikt uz to pasaules kausu, bet noteikti tas bija liels iemesls un tas noteikti ir patīkami, kad tāda atzinība saņemtu, bet tas noteikti mani nekur kaut kā nepaceļ kaut kādos mākoņos un ko tas ir tiešām tā emocionāli patīkami. Bet tā kā es jau es minēju jau Ciprasam un vēl tur no Savienības, lai vairs man nekad dzīvē tādu nu, neliek nominācijās un neapbalvoju, jo man apbalvoja gadu cerības, dabūju no LBS. Es pēc mēnesi pārāk krusteni, man tā iedeva gadu balvu basketbolā, es pēc mēnesi pārāk krusteni. Tā kā es viņam pateicu, jau, tā kā vairs man nebalsojot pa manīm un negaidiet man tur, ka es tur būšu, viņam pateicu, lai vairs nekad dzīvē neliek man tādās nominācijas. Pārreizi, ai, cik pretīgi sakartīgi. Jā, tas jā. Tā liek aizdomāties, kāpēc tā, bet jā, tad to, teiksim, tā izslēgsim to varbūtību ārā, tā kā viss, es esmu vienreiz saņēmis, gan to, gan to man pietiek. Labi, Rikard, paldies, ka atnāci pie mums ciemos, protams, novēl tev ātrāku atlapšanu, lai tev ātrāk atgriezies laukumā, un tu pieminēji tikko arī tādu impulsu. Es ļoti ceru, ka tu līdzīgi apmeklēji VF Prometeja spēle, ka tu būsi kopā arī ar izlasi gan pārbaudes spēlēs, gan atlikušajās. Noteikti, noteikti. Un arī iedos večiem, nu, to impulsu, to impulsu, zin, kā vajag, izlas, ka tu esi kopā ar viņiem. Es zinu, ka izlas grib, lai es esmu kopā ar viņiem, un visu laiku arī Luka man ir zvanījis, rakstījis, katru otru dienu rakst man, un ka viņš grib, lai es esmu kopā ar Džekiem, gan Ģertuvē, gan tur. Tad man ir laiks un iespējas tur būt, tā kā es noteikti ar lielāko prieku tur būšu. Paldies, Rihard, veselību, izdošanos un sekojam līdzi Latvijas basketbolam. Nu, paldies, skatītāji. Ļoti interesanti saruna Latvijas gada labāko basketbolistu. Novēlēsim viņam veiksmi un veselību, ātrāk atgriešanos un atlapšanu laukumā, bet mēs ar jums tiksimies jau pēc nedēļas, kad būs jauna tēma, jauns viesis un jaunas sporta studijas aizkulis. Vislabāk!